Labdien, cienījamie kolēģi, labdien, studenti! Jā, un mana tēma ir varbūt par kaut ko jaunu nedzirdētu vēl jūsu vidū, par sarunu kartēm. Tā ir apmācības metode, kas ir parādījusies Latvijā tikai šogad visā pasaulē. Viņa jau darbojas kopš 2008. gada. Un nu, ar ko atšķiras varbūt šī apmācības metode no iepriekšējām metodēm, to es arī pastāstīšu. Kas tad ir diabēta pacientu apmācība vispārēji? Tā ir starptautiski atzīta diabēta ārstēšanas sastāvdaļa, kuras efektivitāte šodien nu, vairs nav apstrīdama. Un, ja es uzdodu jautājumu apmācības speciālistiem, tad mums interesē, kā lai ar minimāliem resursiem maksimāli uzlabotu diabēta pacienta veselības kvalitāti. Kā jau Ruta pasniedzēja Akermana minēja, kad... Jā, šodien diabēta pacientu apmācība netiek finansēta no valsts, un tas ir ļoti daudzās arī pasaules valstīs, jo apmācība nav atzīta kā ārstniecības metode, par ko es, protams, nu, domāju, ka ir jācīnās, lai tā būtu. Tad mums tiešām interesē, ņemot vērā, ka diabēts katru gadu ar vienu pasaulē tātad pieaug, kā tad ar mūsu minimāliem resursiem maksimāli uzlabotu pacientu dzīves un veselības kvalitāti. Un tad es arī dodu uzreiz savu atbildi. Tātad, lai uzlabotu pacienta veselības kvalitāti, mums tātad apmācības speciālistiem jāpalīdz pacientiem veidot pozitīvu attieksmi. Uz šo vārdu gribu likt uzsvaru, tātad pozitīvu attieksmi pret pašaprūpi un rast motivāciju un vēlmi pacientiem līdzdarboties savas veselības aprūpē. Un līdz ar to radās nepieciešamība radīt jaunu grupu apmācības metodi. Kāpēc radās šāda vajadzība? Tātad, nu, viena atbilde ir, ja diabēta pandēmija pasaulē, tātad rodas nopietna nepieciešamība nodrošināt pacientiem pieejamību, tātad efektīvai diabēta apmācībai, kas, protams, samazina un ir vērsta uz hronisko komplikāciju samazināšanu un arī uz izmaksām, protams, saistībā ar diabēta ārstēšanu. Un šī metode, kas saucas sarunu kartes, tā ir unikāla metode, kas īsā laika posmā ļauj apgūt pacientiem zināšanas atkal uzsvars uz šo te pozitīvo pieredzi par diabētu. Ja? Palīdzot pacientiem pieņemt diabētu kā dzīvesveidu, nezaudējot dzīves kvalitāti. Ir laikam dīvaini skan pozitīva pieredze un hroniska saslimšana. Kas ar to tiek domāts? Ar to tiek domāts spēja izprast un pieņemt savu slimību, tātad sadzīvot ar to, izmantojot iegūtās zināšanas un nezaudējot dzīves kvalitāti. Un šis sarunu karšu projekts palīdz laust arī stereotipus par dzīvi ar diabētu, uztvert vieglāk pareizi uztura pamatprincipus, fiziskās aktivitātes nozīmi, paškontrolas nozīmi un pareizas medikamentozās terapijas izpildi ikdienā. Kas tad ir šīs sarunu kartes? Tas ir interaktīvs vizuāls palīgu līdzeklis diabēta pacientu grupveida apmācībai, tā ir grupveida apmācība, mēs vienā laika, kā saka, vienā laikā apmācam daudzus pacientus, nevis strādājam ar vienu pacientu, kas, protams, atkal ir vērsts uz šo te veselības un dzīves kvalitātes tātad uzlabošanu un arī, protams, atvieglo nu, darbiniekiem, ja mediķiem nu, šo te dzīves ikdienu, darba ikdienu. Kas ir izstrādājis šīs sarunu kartes jautājums? Kurš pat ir tas cilvēks, jeb kompānija, jeb grupa? Principā šīs sarunu kartes ir izstrādājusi kompānija Healthy Interactions. Tā ir starptautiska kompānija, kas darbojas ar dažādu materiālu izstrādi, apmācības materiālu izstrādi dažādām pacientu grupām, piemēram, astmas pacientiem, dialīzes pacientiem, protams, arī diabēta pacientiem. Un Health Interaction grupa ir cieši sadarbojusies ar IDF, tā ir Starptautiskā diabēta federācija. Jā, jūs redzējāt, ka arī Starptautiskā diabēta federācija ir tā federācija, kura paziņojas 14. novembri par diabēta pasaules diabēta dienu šote, jā, tātad sadarbībā ar tātad IDF. Kāds vispār šai kompānijai ir mērķis? Mērķis nodrošināt cilvēka līdzdarbošanos savas veselības uzlabošanā. Un galvenais princips ir uzvedības maiņa.
Jo tie, kuri strādā ar diabēta pacientiem vai citām hronisku pacientu grupām, noteikti zina, cik grūti ir lauzt šo ikdienas nu, režīmu pacientam, ja, kaut vai par veselīgu uzturu runājot, ja, cik grūti arī pašam pacientam ir ievērot ikdienā visas šīs rekomendācijas, kas saistītas arī ar terapiju, ar paškontroli. Ja. Tātad nu, šī te apmācības metode palīdz pacientam mainīt šo te uzvedību, nu, kā es saku, pozitīvā gaisotnē. Kas tad vadīja radīt šādu apmācības materiālu, kas veicina uzvedības maiņu? Nu, principā atbilde ir tāda, cilvēki vēlas vienkārši risinājumu sarežģītām problēmām. Un vienkārši risinājumu sarežģītām problēmām, tātad šīs sarunu kartas rīki palīdz sagraut, kā jau es teicu, dažas no kompleksiem priekšstatiem par cukura diabētu. Cilvēki uzklausa veselības aprūpes speciālistu teikto, tātad klausīsies, būs laipni, uzdos jautājumus, bet galu galā rīkosies saskaņā ar saviem secinājumiem. Un šī metode pacientiem un, tātad, un veselības aprūpes speciālista tātad apmācība palīdz cilvēkiem nonākt pie svarīgiem secinājumiem par cukura diabētu un ārstēšanu. Un metode ir interaktīva, tas nozīmē, ka pacienti tiek iesaistīti vērtīgās diskusijās par diabētu. Šajā situācijā, ja mēs esam pieraduši didaktiski mācīt pacientu stāvēt pie tāfeles zīmēt un viņu sēž un klausās, tad šā metode paredz to, ka pacients runā. Tātad mēs ar atvērtiem jautājumiem ja, ļaujam pacientam nu, teiksim, atrast šīs pareizās atbildes. Sarunu ar kādu, kurš ir tādā pašā situācijā, kā jūs ir milzīgs spēks, kad sapulcējas cilvēku grupa ar līdzīgu pieredzi, tātad šī ir grupa apmācība, rodas diskusiju veicinoša gaisotne. Un cilvēki ir motivēti palīdzēt diskusijas dalībniekiem, viņi var mācīties no citu pieredzi, tātad pacients, nu viņš esot grupā, redz, ka blakām ir tās pats cilvēks, tādu pašu saslimšanu, ja, un viņam varbūt vieglāk ir pieņemt nu, šo dzīves ikdienu ar diabētu. Kas tad ir šī sarunu kartes? Es jūs varu atvedusi, tūlīt parādīšu. Tātad ir četras. Es vienu iegūtu, ka ir četras kartes. Tātad par dažādām tēmām dzīvē cukura diabētu. Kas notiek cukura diabēta gadījumā veselīgs uzturs un fiziskā aktivitāte un insulīna terapijas uzsākšana. Šāda te ir karte, viņa tiek likta uz galda, jā, tātad, un apmācības speciālis nestāv, bet sēž. Un tas ir pirmais nosacījums šai te apmācības metodē. Kāpēc nestāv? Tāpēc, ka tā nav didaktiska metode, kā jau es teicu, tā ir interaktīva metode, kad mēs kopā ar pacientu līdzvērtīgi ja, meklējam nu, šīs te atbildes, kas ir saistītas ar diabēta ārstēšanu un rekomendāciju ievērošanu. Nu, kā tad sastāv viss šis komplekts? Jūs uz klavierēm redziet, tur ir tāda sarkana kasta, un tajā sarkanajā kastē iekšā ir šīs sarunu kartas un apmācības, tātad šis te manuāls ir vadlīnijas. Tātad ir karte, ir vadlīnijas, ja, kuras ir uzrakstītas scenārija veidā ar nolūku vadīt diskusiju ar pacientiem. Un tātad dažādi aktivitāšu kartīšu komplekti, kas ir tā kā uzdevumi, kas ir kopā ar pacientu jāaizpilda. Un, protams, visa pamatā ir šī grupas miedarbība, ja, tātad tiek radīta atklāta un uzticama vide pacientiem, kas sekmē dialogu attīstīšanos. Kā jau es teicu, daloties pieredzē un pārunājot kopus ar speciālistu, pacients vieglāk ir mainīt savus uzskatus. Šeit jūs redzēt sesijas izkārtojumu, jau apmācības nodarbības izkārtojumu, ja, tātad pacients sēž ar baldu, ja, un otrā galda galā ir apmācības speciālists. Un iemesli, kāpēc tad šīs sarunu kartes darbojas. Tātad pirmām kārtām dažādu mācīšanas veidu izmantošana, kas pastiprina cilvēku spēju atcerēties informāciju un rīkoties saskaņā ar to. Šajā sarunu kartēs ir dažādi mācīšanās veidi. Un, ja mēs skatāmies uz šo te, tātad, uz šo te attēlu,
Ja pacientam jūs iedodiet bukletu, vienalga, vai tas ir diabēta pacients, hemodialīzes pacients, kardioloģis pacients, ja jūs viņam iedodiet bukletu, viņš tikai 10% no tā, ko viņš tur izlasīs, ja viņš vēl izlasīs, protams, ja, viņš atcerēsies un uztvers. Ja pacientam jūs esiet iedevis bukletu, tātad viņš ir vēl dzirdējis, ja, tātad kaut kur šo, teiksim, problēmu, ja, tad tie ir 20%. Ja redzēts ir grafiski, ja ir dzirdēts, tā tie jūs iedodiet un izstāstiet, ja, vēl, tad tie ir 30%, ko pacients apgūs. Ja. Redzēts un dzirdēts un lasīts, tie ir 50%. Un ja ir aktīva līdzdalība, tātad šajā te procesā pacienti iesaistīt šīs sarunas ar pacientu, ir nevis tikai jūs apmācēt stāstiet viņam, dodiet informāciju, bet klausieties arī, ko viņš jums stāsta. Ja? Tātad tie ir 70% un visas šīs metodas ir ietvertas šajā te sarunu karšu metodē. Tātad, nu, tas ir ļoti efektīvi. Jautājums, vai, kā jau es teicu, kopš 2008. Gada pasaulē Healthy Interaction un IDF ir šo projektu tātad uzsākuši un šobrīd ir 105 valstis, kur darbojas šis projekts un 34 valodās ir tulkots, ja, šīs sarunu kartes. Tātad tas ir globāls projekts, ja, pazuda doma, bet tas nekas. Ja kurā gadījumā, ja, arī Latvija šobrīd ir iesaistījusies šajā sarunu karšu projektā un ir apmācīti arī speciālisti Latvijā. Nu, un, protams, es ceru, ka tas būs nu, tāds kā pieturas punkts, ja, un atbalsta punkts tieši pacientu apmācībai gan pacientiem, gan arī speciālistiem. Un ko es vēl vēlējos parādīt, tātad šeit ir redzams veselības aprūpes rezultātu nepārtrauktība. Ja mēs skatāmies, tad sarunu kartes darbojas tūlītēji mācīšanas procesā, tātad tās ir zināšanas un iemaņas. Un uzvedības maiņa līdz ar to notiek. Tātad aktivitāte, veselīgs uzturs, zāļu lietošana, problēma risinājums, veselīgs dzīvesveidu ievērošana. Ja. Tālāk mēs redzam, kur parādās klīniskā uzlabošanās. Tātad, ja pacientam ir mainās šī uzvedība, ja viņš ievēro šīs rekomendācijas ikdienā, tad mēs iegūstam arī klīnisko uzlabošanos un ilgtermiņā uzlabojas veselības stāvoklis pacientam. Tātad šis mērķis ir balstīts uz to, lai maksimāli pacientam uzlabotu gan veselības, gan dzīves kvalitāti, gan arī samazinātu izmaksas, kas ir saistītas ar diabētu. Un šeit ir interneta adrese, kur arī var tātad meklēt informāciju par šīm sarunu kartēm. Paldies par uzmanību. Kā nākošajam tiek dots vārds Dacei Ozoliņai, kuras prezentācija ir par glikolizētā hemoglobīna kompensāciju 2. tipa cukura diabēta pacientam ģimenes ārsta praksē.